Turpināsim par priecīgākiem notikumiem. Lieldienas vairs nav aiz kalniem un dažādās pasaules malās sarosījušies neparasto olammeistaru. Un par to arī turpinājumā. Latvijas pensionāru federācija šodien dosies gājienā uz Saeimu, lai Saeimas priekšsēdētājai Solvitai Ābolteņai personīgi nodot 102 tūkstoši iedzīvotāju parakstu pieprasot pēc indeksācijas atsākšanu no šā gada oktobra. Šodien visā Latvijā būtīs sekundē un ilgais temperatūras 0,2 grādu par sekundi zemēm. Tur ir gaidāts slapšs nieks pulietis. Sākās vidzi vēl atkal susēt un gaidāts temperatūra. Pasmenāsies pat līdz +2 grājiem rumienā, sākās -2-3 grādiem. Nā, tas būs salauksis pusē. Latgalē 0,1 grādu, sākās centrālajās rajonās. Tā nevar strādāt, klausieties. Un alus tradīcijas iesākās seno babaliešu laikos. Nē. Babilonija. Labi, tad aiziet, jā. Jā. Dien šodien ar manie tiešraidē ir Dinamo juniors treneris Vjačeslavs Nazārovs. Un tad, Vjačeslav, kādi komentāri par spēli? Es neesmu Nazārovs, es esmu daktērs komandas. Es esmu Nediķis komandas, Nazārovs ir tur. Nacionālajā basketbola asociācijā kārtējo zaudējumu tikko piedzīvoja Golden State's Warriors, kas ar 101-107 savā laukumā piekāpās Phoenix's Suns. Andriņam Biedriņam šoreiz nospēlēto 23 minūšu laikā 4 punkti un 3 atlikušās bumbas. Karsta vasara. Vajag slāpes dzemdēt. Un ko? Un... Un kas ir noticies, viņš fucking sagaisa ziedos. Vēlēšanu rezultāti. Un to šodien savā sēdē plānojusi veikt centrālā vēlēšana komisija. 143 drosmīgas sievietes pieteicās kam? Ko? Tautsmals eksperimentām cīņā pret blauznām. Sēdi, gaidi. Reņķiem ir kopīgā mums abiem. Nu, tā vien šķiet, ka tiešām šajā dienā varēs arī braukt ar riteni tie, kuri ir pieraduši pārvietoties, izmantojot velosipēdi. Tā kā Māri, paldies par šo ieteikumu. Māri, viss kārtībā. Tiešraidē esam sazinājušies ar panorāmas kolēģi Madaru Līcīti. Sveiki, Madara, tu šobrīd atrodies Saeimā. Vai rudens sesija parlamentā būs darba pilna? Skaņa. Pirmā ārējā. Sabuli. Nekas pagaida. Nu kas nav? Nekā nav, nu kas. Pirmā... Tas viss ēterā iet. Šo sestdienu. Drabiņu. Čupa. Drabiņu. Čukatu. Es nevaru. Drabiņu. Drupačuku. Centrālā tirgu ik viens var sajusties kā itāļu modes zvaigzni, vai tiešām tur var nopirkt Dolce & Gabbana Versace un Armani ordināls. Ar slēpto kameru tautas balss mēģināja noskaidrot, cik tad maksā viltotājs šiks. Par šo visu skatieties. Ridījumā tautas balss. To pasākumu Latvijā ļoti. Nopietnāk vairs nevar būt. Tev nav laika. Nu, bet tieši tā, nu, bet ko tad tu smējies? Saka, labs vīns, viņš ir viss, tas izvilks ārā. Lop, zvana, gatavs, un cepam steiku, noliekam uz griļa. Laksē! Gribētu novēlēt visiem, lai jums izdodas un rīt no rīta mēs vēl sēterā nebūsim. Tiksimies ar jums jauni. Tas būs labākais brauc. Viss labi! Priecīgs lieldienas!